Šorīt ceļu uz Latvijas Lauksaimniecības universitāti mēroja neviens studenti, bet arī mazpulcēni un citu jauniešu nevalstisko organizāciju pārstāvi, kuriem nav vienalga, kas nākotnē notiks Latvijas laukos. Es sevi neredzu citā vietā kā Latvijas laukos, nekur citur. Ko jūs darīsiet laukos? Man būs savs siltumnīca, jau pēc pusotra gada būs pabeigtas. Tā būs dārzkopība, tā ir laukopība, kartupeļu audzēšana, tāda veida. Un noteikti laiku arī aitkopība. Jau vairāk nekā 20 gadus pievērst laukiem un lauksaimniecībai cenšas mazpulku organizācija, kur ir pārliecināta, ka viens no veidiem, kā jauniešus noturēt Latvijā, ir viņus iesaistīt sabiedriskajās organizācijās. Un mēs tiešām gribam parādīt sabiedrībai un parādīt arī politiķiem, ka jaunatnes organizācijas šobrīd iesaistīt tikai nepilni 3% jauniešu, un tas ir ļoti mazs skaitlis. Tik maz nav nekur Eiropā. Pašlaik gan jauniešu aizplūšana no laukiem turpinās, un arī tiem, kuri kļuvuši par jauniem zemniekiem, 57% gadījumu lauksaimniecība ir tikai blakus nodarbe. Ja tur viss attīstītos, ja visas tās lietas notiktu, tad arī jaunieši paliktu un nebrauktu prom. Tas ir atkarīgs no kāda? Ne tikai no jauniešiem, visiem kopā jādarbojas, tad arī tas viss notiks. Bet nepietiek ar to, ka mēs nostāsimies blakus prezidentam un tad mums viss būs. Protams, ka nepietiek ar to. Nepietiek ar to, ka es vasarā paspiežu roku Dombrovska kungam un parakstu memorandu. Arī ar to vēl nepietiek. Arī konferences dalībniekiem dzirdēt politiķu viedokļus nebija lemts. Aicinājumam diskutēt ar jauniešiem atsaucās viens Saeimā opozīcijā esošā Saskaņas centra pārstāvis, kurš vēlas panākt grozījumus jaunatnes likumā ar mērķi padarīt pašvaldību darbu atvērtāku un jauniešiem saprotamāku. Vai ar to pietiktu, lai ieinteresētu jauno paudzi palikt laukos, un vai ar diskusiju var ietekmēt politisko vidi? Atbildes saņēmām visdažādākās, bet vienprātīgi atskanēja: ja mēs klusēsim, tad noteikti nekas nemainīsies. Sandra Leitāna, Andris Pāns, TV Spektrs.